Re, viss ēters ir te! Neapskaužamā situācijā, nesaņemot naudu par padarīto darbu, nonākusi traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīca. Mediķi izglābuši no amputācijas kāda Nigērijas sportista kāju pēc futbola virslīgas spēlē gūtas smagas traumas. Taču tagad nav neviena, kurš slimnīcai apmaksātu rēķinu. Plašāk Zandozo balone. Šā gada maijā traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas mediķi 8 stundu operācijā pārstādot audus no muguras burtiski izglāba Nigērijas sportista Nvaurisa Chikenzi Miracle kāju pēc smaga atvērta lūzuma spēles laukumā. Ne tikai fiksēti salaustie kauli, bet arī pārstādīts mīksto audu lēvers ar apasiņošanu no citas ķermeņa vietas, lai nosektu šo te plašo mīksto audu bojājumu. Ja operāciju neveiks, iespējami drīz lielu daļu kājas varētu nākties amputēt. Uzņemoties operāciju, slimnīca bija saņēmusi garantijas vēstuli no futbola kluba Noa Jūrmala, kuru sportists pārstāvēja negadījuma brīdī. Pārsteigumu rada situācija, ka Latvijā var, es saprotu to, kā strādāšana, kā oficiāla strādāšana, strādāt ārzemnieki, kuri nav nekā juridiski šai valstī piesaistīti ar darba apļauju, ar kaut kādu garantētu veselības aprūpes finansējumu, un tāpat arī nav apdrošināti. Latvijas futbola federācija norāda, ka sportists bija apdrošināts spēles brīdī. Virslīgas čempionāta reglaments paredz, ka komandām, piesakoties dalībai turnīrā, ir jāuzrāda spēlētāju apdrošināšanas polises kopijas. Tomēr šo cietušo futbolistu bija apdrošinājis nevis sporta klubs Noa Jūrmala, kuru sportists pārstāvēja negadījuma brīdī, bet gan futbola klubs Spartaks Jūrmala, kuram ar futbolistu ir noslēgts līgums un kurš savu sportistu izīrē. Spartaka ģenerāldirektors Edgars Gaurač telefonsarunā norāda, ka apdrošinātāji par traumu maksātu tikai tad, ja klubs Noa Jūrmala apmaksātu slimnīcas rēķinu. Taču Noa Jūrmala, kura vadītājs Aleksandrs Jakubovskis šodien uz zvaniem neatbildēja, parādā ir daudziem. Un jau pēc tam, kad sportists guva traumu, par pārkāpumiem tajā skaitā aizdomās par spēļu rezultātu sarunāšanu, klubs ir izslēgts gan no virslīgas, gan futbola federācijas. Ir akumulējušās veselu virkni pārkāpumu un veselu virkni parādu saistību ne tikai pēc šādu iestādi, bet tostarp arī pret spēlētājiem algās, pret citiem biedriem. Un klubs ir izslēgts jau no jau labu laiku no virslīgas čempionāta un izslēgts arī no LFF biedru saraksta. Kamēr klubs no Jūrmala grimst parādos, joprojām nav atbildes, kurš seks 5286 eiro parādu slimnīcai un kā no šādas situācijas izvairīties nākotnē. Par sporta nozari atbildīgā izglītības un zinātnes ministrija norāda, ka ārzemnieku nodarbinātības jautājumi ir Latvijas investīciju un attīstību aģentūras ziņā. Aģentūra norāda, ka tomēr jāizjautā izglītības ministrija un var konsultēties arī labklājības ministrijā. Konkrēto situāciju neuzrauga ne valsts darba inspekcija, netiek slēgts darba līgums, ne arī pilsonības un migrācijas lietu pārvalde. Vajadzētu šīs lietas mēģināt savus kompetences ietvaros sakārtot, lai tālāk mums nebūtu šādi gadījumi. Zandozo Balodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.